Pirmo reizi ir pasniegta Latgales gada balva. Nominācijās bija pieteikti 35 pretendenti no visu novada. Novērtēti ir cilvēki, kuri sekmē Latgales izaugsmi un strādā tās labā. Šādas balvas ideja – vienot Latgales iedzīvotājus un akcentēt pozitīvo dažādās nozarēs. Vairāk stāsta Latgales reģionālā televīzija. Pirmajā Latgales gada balvas pasniegšanas ceremonijā Inese Muhamorova kļuva par laureātu nominācijā Sirds cilvēks. Viņa ir pedagoģe un biedrības eņģeļa ar mums valdes priekšsēdētāja, kurā apvienojušās ģimenes, kurās aug bērni un jaunieši ar īpašām vaidzībām. Man ir 100 un vairāk apkārt cilvēki, labsirdīgi, vienmēr ar atvērtu sirdi, pie kuriem var nākt, pie kuriem var visu lūgt. Latgalē ir dievišķīgi cilvēki. Tā ir, es domāju, ka mēs dzīvojam tādā skaistā vietā, tādā dieva vietā mūsu Latgalītē. Es domāju, ka katrs cilvēks, mūsu Latgales cilvēks, ir pelnījis tādu nomināciju. Apbalvojumu kopumā pasniegti 6 nominācijas, novērtējot līdzcilvēku izvirzīto kandidātu ieguldījumu lauksaimniecībā, uzņēmējdarbībā, kā arī devumu līdzcilvēkiem. Ikvienam laureātam balvas iegūšana bijis liels pārsteigums un būs kā stimuls turpmākiem sasniegumiem. Mēs esam gandarīti, bet un uzskatu, ka Latgales cilvēku, Latgales zemes, viena no lielākām vērtībām, protams, ir mūsu ģimenes, stipras ģimenes. Mūsu pienākums ir nešos ģimeniskos vērtības redzama un neredzama veidā. Pasākuma mērķis ir pateikties tiem iedzīvotājiem, kas pašaizliecīgi strādājuši Latgales labā, kā arī rosināt lepoties un novērtēt cilvēkus sev līdzās. Mums ir tik daudz cilvēku, kuri kaut ko dara, bet viņi kautrējas un necenšas to parādīt apkārtiem. Tad mēs domājam, nu varbūt mēs varētu to parādīt arī visai pārējai Latgalē. Pateikt cilvēkiem paldies par padarīto, par to, ko viņi dara savā ģimenē, savā pagastā, savā novadā. Tas, kas varbūt labāks par to, kā tad mēs veidosim cilvēkos ticību savai zemē, ticību Latgalē, jo mums ir jāstrādā pie tā, ko saucam par reģionālo, par Latgales patriotismu. Šo pasākumu organizējusi jauniešu biedrība Asmu Latgalīts un tiek izteikta cerība, kā arī Latgales gada balva kļūs par ikgadēju tradīciju. Ilze Kišenko, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.